niste trgu? Ne, Je i pārņurcīti šodien, vai ne? Pārņurcīti trusīši, ja? Nu, pārņurcīti trusīši, ja? Es tik valdīt jāvu. Visi tie dzīvības. Jūs viņus netirgojat, vai ne? Šitie ir lielā šūšiņa. Kā lūdzu? Jūs viņus netirgojat, ko? Jā, tā plūdzu viņu tirgoja. Un tad bija viens sudrabotājs tēvs. Un nopirka viņu. Vai es mums ir viņš paiet mūs? Jā, jā. Es saliku viņam saunies līdā. Viņa jau neēdīs, kamēr brauks. Mājās tikai ēdīs. Šitie kas ir? Šitās ir lielā šinšila, jā. Kādi skaistumi! Lai stāv, jā, citā dvēršlīt izpūtīs pļava paliks. Līta grāvīte saņem. Jūs tāds. Līta grāvīte saņem laimu kulonu. Principā sapņu kulonu. Tas tev būtu sapņu. Tirgojot gan te kādus. Tirgojot, jā? Jā. Pa cik tirgojot? Nezinu. Šitos bija tirgojuši. Pundur trošiņu teica. Interesanti, man vīrs izdzīt mājās, ka es vienu tādu atvesu. Nē, nu varbūt, ka neizdzītu, bet varbūt, ka izvārītu rokasnīs pēkšņi atrast. Nē. Viņš ir tendēts uz gotiņām un tādiem lielākiem zvēriem. Jā. Šitādi maziņi. Viņam nepietiks uz kārā zobi, jā. Tādiem maziem, kas negrib iet prom no viņiem. Jā. Mīlīties ar tavas? Jā. Jā? Nē, tur nav nekas. Mums ir kafeti. Tā ir zeķīša. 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 Tā ir zeķīša